Essens. Piec, četras, trīs, divas, viena. Starts! 120 kreisais, 5 plus garš. 50, labais 4 mīnus, uz kreiso 3 plus negriezt abus. 100. Tramplīns 50, labais 4 mīnus. 100 taisni. Tramplīns 120, labais 3 plus, mazliet kat, uz kreiso 5 plus ļoti garu. 70 taisni, kreisais 5 plus tramplīns beigās, 50 labais 6, 50 tramplīns 70 labais 3 mīnus krustā. 80, labais 5 plus 50, tramplīns labais 6 plus 50, kreisais 4 plus ļoti, ļoti garš. 80, tramplīns, 100, labais 4 mīnus, vēls. 220 taisni būs. 4 mīnus krustā, šaurākā. 60, kreisais 5 mīnus uz labo 5 plus. 70 lejā, kreisais 6, tad kreisais 3 plus krustā. 90. Tramplīns 50, kreisais 3 plus uz labo 2 mīnus, atpakaļ peļķe. 70. Kreisais 3 mīnus. 90. Labais 3 plus aizgriežas prātīgi. 70. Tramplīns 100 taisni. Kreisais 4 mīnus aizgriežas divreiz laužas. 100. Labais 5 mīnus 80. Labais 4 stops.